Uzņēmums darbojās jau 3 gadus, un mēs pārstāvam latviešu un lietuviešu virtuvi. Kāpēc latviešu un lietuviešu? Tāpēc, kad mana mīļotā sieviete un viņas māte, kuras arī ir līdzīpašnieces, mēs esam kopā 3, ir lietuvietes no Klaipēdas. Un es esmu no Rīgas, tā arī radās šī ideja atvērt latviešu lietuviešu virtuvi. Dāmām ir pieredze ar ēdieniem un talants. Manai sievietei kā šefpavārei ir ļoti laba garšas palete, ko viņa jūt un sniedz viesiem porcijas veidā. Kā latviešu un lietuviešu restorāns, mēs cenšamies un izmantojam latviešu un lietuviešu produktus. Atbalstam savējos. Un šeit viss mēbelītes un viss, ko jūs redzat restorānā, ir ar pašu rokām darīts un mērīts un viss ir īstenots. Dizainers netika uzaicināts šajā restorānā neviens. Viss ir paši izdomāts. Nekad dzīvē nebūs tā, kad ja kāds produkts negaršos un mēs viņu dosim zālē, tā nebūs. Vienmēr būs tā, to, ko paši ēd, to arī dod viesiem. No latviešu virtuves mums būs pelēkie zirņi, ko visi jau latvieši zina. Tradicionālā asinsdesa, maizes zupa. No lietuviešu ēdieniem mums būs principā visi kartupeļu ēdieni, kas ir cepelīni. Arī mēs piedāvājam tādus ēdienus kā vederai un kukori. Kukorai, tā kā saucās, un vēl, protams, tradicionālais kūgelis. Rīgā, principā, es neesmu nekur redzējis tādus ēdienus, kurus kāds restorāns piedāvā. Mana pieredze ir 16 gadu, augstas klases restorānos, ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē. Pret restorānu man ir mīlestība, un tāda sajūta, kā šeit, strādājot pats savā restorānā, man nav bijusi nekad. Rīgā jau tā nav, tāds tradicionāls ēdiens, bet tāda smalka apkalpošana. Šie ir divi veiksmes tādi, es varētu pat teikt, nozīmīgi faktori. Tas ir laba apkalpošana un excellence ēdiens. Šīdā kombinācija ir pati labākā.